Parka iela 6. Māja kādreiz piederēja kapteinim Augustam Dambem, būvēta 20. Gadsimta sākumā. Šajā mājā 1926. Gadā nodibināta Ainažu brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrība. Tolaik Latvijā bija slavenas ugunsdzēsēju tradīcijas. Ainažos ugunsgrēki gadījās bieži. 1925. Gadā nodega dzirnavas, kokzāģētava un daudz eksportam paredzēto kokmateriālu. Pēc šī notikuma 1926. Gada 15. Decembrī ainažnieki Jānis Džons Bērziņš, Ernests Pētersons, Harijs Veide, Džons Miķelsons un Remberts Rungains sanāca uz Ainažu brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrības dibināšanas sēdi. Tā notika Dambes mājā, tagad Parka ielā 6. Sēdi atklāja toreizējais pilsētas mērs Remberts Rungains. Visi sanākušie vienbalsīgi nobalsoja par biedrības dibināšanu.